ģenerāli uzstādījumi, kā jūs teicu, bija agresīva pacietība un pats galvenais sākt no sākuma neļaus sajust Ukraiņiem to spēli, jo viņi ļoti labi. Tāpēc viņi ļoti disciplinēta komanda, viņiem labākais 3 punktu metiem procents ir čempionātā. Viņi met daudz un met precīzi, ja, un to arī sāka parādīt, ka Gladbergs ir kā negaidīts situācijas, bet viņš to realizē tos metienus. Bet tajā pašā laikā ir kā gribējās, kā saka, virzām pa spēli uzbrukumā uz tādu, nu, lai būtu balanss starp 3 punktu metieniem un 2 punktu metieniem. Bija tāds pāris tāds kritisks situācijas spēlē, kad kaut kādi pāris pēdējo sekunžu metieni, bet, nu, tie bija veiksmīgi, un arī ieguvām pārliecību lielāku, ka varam, un jebkurš spēlētājs, kas uzgājis mājiņu, šodien pastiprināja spēli, un pats galvenais man patīk, kā mēs strādājam aizsardzībā. Vārdu tiešām nozīmē, mēs strādājam. Protams, bija kļūdas, bez kļūdām neiztika. Bija laba aizsardzība, pacietīgs uzbrukums. Puslaikā viena kļūda. Ar tādu spēli var daudz iegūt. Pēc tam, protams, tur trešā ceturtajā, varbūt ceturtā sākumā nedaudz varbūt nomierinājumies, varbūt kāds un tur mēģināja varbūt kaut ko uzlabot savu statistiku, ja, bet tas viss tāds, tā ir daļa no spēles. Ja tā var teikt. Pārsteigumi noteikti nebija. Mēs zinām, ko mēs varam. Mums jāspēlē savus basketbols. Vai tas, ka strādā Ukrainā un arī Ārtuvs tālāk strādā Ukrainā, tas tev vairāk informāciju noteikti, vai tas nu, palīdz? Godīgi, man skautīgi nevajadzēja. Noskatījos divus viņu spēles, ja, no tiem spēlētājiem. Es viņus nu, 2 gadu laikā ticu man. Es nezinu, varbūt, kur viņi dzīvo tikai, ja, bet un tāpatās Artūram tu viens gads noteikti dos pieredzi, ja, un tas, ko viņi spēlē. Tas nav ļoti sarežģīts basketbols, ja vienkārši viņi spēlēja disciplīnu. Tā arī pagājušajā Fratello vadībā viņi spēlēja pēc iespējas mazāk sasniegt uzbrukumu un tādu pamatot uzbrukumu, ja tā var teikt. Nu, laba aizsardzība. Protams, grūti teikt tagad kāds iztījās, kā atkart somam bija statistika. Metiem. Viņš pirms teikšu. 3-10 bija puslaikā, man liekas. Nu, labi, no svarīgi, bet Krocovs tomēr pagājušajā bija tāds ļoti svarīgs spēlētājs. Šī brīdī viņa priekšā mums viņš, nu, neko nepaļāja. Pēc tiem rozotēm bija ļoti iet spēlētājiem labumā.